Šodien mēs atrodamies Hospitāļu ielā 36, kur aplūkosim lielisku četrstabu, divlīmeņu dzīvokli, renovētā ēkā ar privātu mājas sajūtu un savu personīgo terasi. Rīgas centra robežas paplašanās katru gadu. Līdz ar to Brasas apkārtne kļūst pievilcīgāka ne tikai attīstītājiem, bet arī iedzīvotājiem. Dzīvokļu lielākā priekšrocība ir tā lieliskais plānojums. Tie ir divi stāvi ar ieju katrā no tiem, divas guļamistabas, divas vannas istabas, studio tipa virtuve un, protams, plaša viesistaba ar izeju uz savu personīgo terasi, kur baudīt rīta kafiju vai arī pārsteigt draugus grila sezonā. Dzīvokļu remontā tika izmantoti kvalitīvi apdares materiāli, tiek tirgos pilnībā mēbelēts, atrodas renovētā iekšpagalma mājā ar labiekārtotu teritoriju. Zeme īpašumā, apsaimnieko biedrība ir iespēja novietot mašīnu slēdzamā iekšpagalmā. Ļoti zemi komunālie maksājumi. Ja vēlies baudīt Hospitāļu ielas svētkus katru dienu, tad šis dzīvoklis būs ideāli piemērots tieši tev. Ja jums iepatikās šis piedāvājums, tad droši rakstiet, zvaniet un tiekamies klātienē.